Re, viss ēters ir te! Šodien šoferis aizbrauc garām pieturai, cerams, liepājnieki labosies. Šīs ir dažas no autobusu pasažieru atsauksmēm Ogres novadā. No jūlijas sākuma tur autobusu reisus nodrošina uzņēmums Liepājas autobusu parks. Sākums bija grūts, jo pirmajās nedēļās šoferu trūkuma dēļ liela daļa no reisiem netika izpildīta. Kāda pat laba ir situācija ar pasažieru pārvadājumiem Ogres novadā, to skaidroja Uldis Pirsiņš. Kopš jūlija sākuma Ogres un Aizkrauklis novada autobusu pārvadājums nodrošina Liepājas autobusu parks. Pirmajās nedēļās uzņēmums nespēja nodrošināt aptuveni 300 reizes, iedzīvotājiem paliekot bez iespējas nokļūt galamērķī. Ogres novadā pasažieru neapmierinātība reizes iztrūkumu šoferiem nācies izjust uz savas ādas. Es jau kādu nedēļu tik strādāju šeit. Bija tā, kā bija. Cilvēki bija tādi. Bet ugrinieši bija tādi. Izturīgi cilvēki jau. Ja nav autobusu, ko viņi var teikt, labi neko. Lamāja Liepājas autobusu parku. Bet tā jau viss tagad viss kārtība. Ja apmierināt jaunu autobusu, kondicionieru. Ogres autoostā sastaptie pasažieri stāsta, kāda pēdējo nedēļu laikā ir bijusi viņu pieredze ar Liepājas autobusu parku. Es braucu no Ogres gala tev uz Ogri un uz Rīgu braucu viņu kursē. Jā. Pirms pāris nedēļām nekursēja. Pilsētā braucu, viens autobuss izkrita. Es nezināju tādas problēmas, tiešām ar mani tas nenotika. Viss bija kārtībā. Īstenībā ir daudz labāk, jo iepriekš bija veci autobusi un tagad ir jauni. Daudz ērtāk. Pasažieri pamanījuši, ka līdz ar jauno pārvadātāju mainījušies arī autobusu vadītāji, kuri nevienmēr zina pareizo ceļu un mēdz nepamanīt pieturas. Šodien pat braucu no Ķegumu uz Ogri, šoferis Ķilupē aizbrauca garām. Pieturai, un tad braucā atpakaļ. Cerams, ka labosies, liepājnieki. Tikmēr Gunārs ievērojas, ka jaunajos autobusos mēdz gadīties problēmas ar biļešu iegādes sistēmu. Brīžiem ir tā, kad viņš brauc tas autobusu, viņam nedarbojas vai viņš neprot apieties ar tiem kasas aparātiem, tad viņš kavē stipri. Vienreiz es braucu, pat kādas dažas dienas atpakaļ. Kādas minūtes 10 viņš nokavēja. Autobusu vadītājs skaidro, nereti dienā iekārt nākas restartēt vairākas reizes. Tas aizņem pāris minūtes un tiek kavēts grafiks. Citās reizēs kasas aparāts reizes laikā jāved uz autobusu parku un jāmaina pret citu. Tādā gadījumā jauni pasažieri autobusā netiek uzņemti. Braukt bez biļetes nedrīkst, ja? Nē, tai kontrolētāji man ir pusalga nos uzreiz. Un cilvēks sākā nekur netiek. Cik garš tik plats autobus ir? Aparāts nav, aparāts ir, autobusu nav, jā. Neskatoties uz problēmām ar biļešu iegādes sistēmu, šobrīd reizes izpildu Ogres novadā ir krietni uzlabojusies, liecina gan pārvadātājs sniegtā informācija, gan autotransporta direkcijas veiktās kontroles. Kopš 12. jūlija ieskaitot, mēs redzam, ka visi no viņu sniegtās informācijas visi reizi ir izpildīti. Mēs arī kontrolējam šo situāciju. Saistībā ar reizi neizpildu Ogres un Aizkrauklis reģionālajos maršrutos, autotransporta direkcija Liepājas autobusu parkam piemērojas līguma sodu 500 eiro apmērā. Lielāks sods būtu tikai līguma laušana. Uldis Birziņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.